Ideja par festivālu Sensus radusies 2015. Gadā, kad Berlīnas filharmoniķis Stīga Kvintets atklāja koncertzāles lielais Dzintars kamerzāli. Organizatoriem tad radusies ideja par vasaras pasākumu ciklu, kurā satieks izcili visaugstākās kvalitātes mūziķi ar tikpat augstu novērtātiem Latvijas māksliniekiem. Festivāla orķestrī kopumā ir pārstāvēts 18 valstis. Mums likās, ka šim festivālam ir jābūt par sajūtām, ko rada mūsu izpildītā mūzika, ka, lai cilvēki šajā koncertā uz brīdi aizmirstu savas ikdienas šās problēmas. Otrajā festivāla koncertā Salute à la France, jeb sveicien Francijai, skanēja tikai franču mūzika. Pirmajā daļā koncerta apmeklētājiem bija iespēja klausīties koka pūšam instrumentu kvintetu, savukārt otrajā metāla pūšam instrumentu skanējumu. Pasākumā varēja arī dzirdēt izcilās latviešu pianists Agnes Egliņš sniegumu. Vienmēr ir patīkami dalīties mūzikā šādā internacionālā kompānijā. Mēs nākam no dažādām valstīm, bet muzicējam kopā šo skaisto mūziku, tas ir kas īpašs. Esmu pārsteigts par orķestra kvalitāti. Programma ir sarežģīta, bet viss sokās labi. Uz koncertu skatītāji bija ieradušies no dažādām Latvijas pilsētām. Ļoti patika, ļoti. Cevišķi pianisti, vienkārši tik ekspresīva mūzika. Tas tāds kultūras gardēdienis. Es neesmu eksperts neko, bet man ļoti patika. Līva Mieze, TV Kurzeme.